28. janvārī domas kārtējā sēdē deputāti akceptēja grozījumus saistošajos noteikumos, atbrīvojot privātmāju īpašniekus no pienākuma uzkopt piegulošo teritoriju. Turpmāk šo funkciju uzņemsies pašvaldība. Noteikumi jaunā redakcijā stāsies spēkā, kad tos būs izskatījusi un akceptējusi Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Tas varētu prasīt aptuveni mēnesi. Līdz tam brīdim aktuāli paliek esošie noteikumi, saskaņā ar kuriem īpašumam piegulošās publiskā lietošanā esošās teritorijas uzturēšanu un saulēcīgu kopšanu jāturpina nodrošināt nekustamā īpašuma īpašniekam vai faktiskajam valdītājam. No šāda pienākuma jau ir atbrīvotas darbnespējīgās personas vai personas ar pirmās vai otrās grupas invaliditāti, kur īpašumā pastāvīgo dzīves vietu nav deklarējusi vai faktiski tajā nedzīvo cita darbspējīga persona. Pašvaldība jau šobrīd veic privātās apbūves sektorā esošo ietvju attīrīšanu no sniega un apledojuma. Stājoties spēkā jaunajiem noteikumiem, tā uzņemsies arī publiskā lietošanā esošo privātmājām pieglošo teritoriju uzturēšanu, attīrot tās no atkritumiem, pļaujot zāli, savācot nobirušās lapas un zarus. Māju īpašniekiem šāda pienākuma vairs nebūs. Taču, ja būs vēlme turpināt, piemēram, iekopt iepriekš izveidotās puķu dobas, to varēs darīt. Tajā pat laikā spēkā paliek prasība uzturēt privāto teritoriju kārtībā un nodrošināt tās sanitāro tīrību. Tas attiecas arī uz neapbūvētajiem zemes gabaliem. Par teritoriju piegružošanu īpašnieks vai faktiskais valdītājs var tikt saukts pie administratīvās atbildības. Teritorijas sanitārās uzkopšanas noteikumi daudz dzīvokļu dzīvojamām mājām paliek nemainīgi. To tāpat kā līdz šim turpinās veikt apsaimniekojošās organizācijas. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļu.